Nu, čau visiem rakariem, sekotājiem, visiem, kas liek patīk, visiem, kas komentē. Super. Šodien būs tāds interesants video pa manu mazo pirkumiņu. Uzsūtīju sev niršanai maziņu interesantu mantiņu. Mantiņu uzsūtīja no Ukrainas. Ko es uzreiz varu pateikt? Ukrainas večiem cepur nost, kāja pa virs, rokas aug no pareizo pusi. Es jau to iepriekš ir teicis, ka zelta rokas, jo es uzsūtījis jau rakšanai skubu, pievienošu apakšā adresīti, labi skubi, labi kvalitāti. Es jau vairākus uzsūtījis. Tad šoreiz es uzsūtīju no Ukrainas, no meistara. Sev līdz attaisīšu vaļā, ko es tur runāšu, parādīšu. Šitādu mazu pričentālu. Ko es varu pateikt? Tas ir niršanas lukturīts, kur man ieteica, kāds labs draugs no Latvijas. Arī pievienošu viņu YouTube kanālu, apakšā aprakstiņā var pasekot, jo šoreiz tikai būs apskats par lukturīti, nebūs kā es ar viņu nirst, ja nav laiks pagaidām, ir cits darīšanas. Bet lukturīts ir mājās un gribēju pastāstīt un parādīt jums. Bet pašu lukturīšu darbību jūs varēs apskatīties lejā, vēl vienā kanāliņā, ko es pievienošu aprakstiņā. Kā Latvijā viņš šalīts nirst jau 3 gadus ar viņu. Viņam ir modelīts tāds pats tā kā man, tikai garāks. Man ir ar 4 baterijām, viņam ir 8. Tā. Labi, nu ko, pārslēdzam kameru uz otru pusi un skatāmies, kas lācītiem vēdrā. Nu tā, baterija ir ar vienu lielu podziņu aizmugurē. Baterija ir 16 cm gara, manējā, ko es uzsūtīju, un kaut kādi 5,5 cm diametrs. Tāda močnī, ritīgi jūt, jo baterijas iekšā. Man ir 4 lielās baterijas. Uzreiz pateikšu, man šis pirkums iznāca 3 reizes lētāk nekā sūtīt no kaut kādām speciālām Scuba Pro vai vēl visādas Sēts vai kā viņas tur sauc, visas tās firmas nirēja. Es skatījās visāds lukturīši, jo nirstot ūdenī, es domāju, nu kādu lai ņem kādu. Un ieraudzīju tam čalītīm, kas Latvijā nirst, sakontaktējos un tik pie šo ražotāju. Mans ir reāli apmierināts, to jūs tūlīt redzēs. Viņam ir pašam savs kanāls, kur viņi izveido lukturīši. Jūs var uzrakstīt viņam kanālā. Kanāliņš ir apakšā aprakstiņā. Uzrakstīt. Slieksnis tāds varbūt angliski es nemācēju, es ar viņu komunicēju krieviski, tie, kas nemāk krieviski, noteikti angliski, bet viņš atbild un WhatsAppā var sarunāt un īstenībā lampiņi veidot pēc tiem nosacījumiem, kāds es viņam paprasīju, jo lampiņas ir ar lielākām galvām, ir garāks, ar vairāk baterijām, ar izmantot var kā powerbank, bet es pateikšu, man viņi iznāca 3 reizes lētāk, man iznāca 1050 kronas, Dāņu kronas, tas ir kaut kādi $130, laikam man iznāca, jā. Naudiņu pārskaitīt, es dzīvoju Dānijā, bija bišķi sarežģītāk, jo Ukrainā tās bankas ir bišķi savādāk, tur viss tam man Ukraiņu draugi Dānijā tie pārskaitīja, bet Latvijā tur laikam tur viss ir pasts uz Latviju, viņam ir savs kurjers, kas iet, jo jūs tie, kas skatās pa lielam no Latvijas, tie zinās, kad, var uzsūtīt un aizvirīt. Labi, nav ko runāt, skatāmies, kas lācītīm vēdrā un mēģināšu visu izstāstīt, neko neaizmirst. Pirmais, poga liela, krutai ieslēdzam, čik var ieslēgt, izslēgt. Nav tās maziņās visāds hibermēči, ka bieziem cimdiem tie, ko reklamē, tur visādi tur baigās krūtās lammas ar grozamām galvam, kur iet smilts iekšā, ka tu grozu un maini tos stiprums. Poga ieslēgt, izslēgt, super. Es pasūtīju sev ar dzeltenām gaismām, ar siltām gaismām, jo siltās gaismas vislabāks ir duļķainos netīros ūdeņos. Ir arī ēsās gaismas, tas ir vidzīdrākos ūdeņos. Tā, sūtot, skrūvējam vaļā, viss super skrūvējās, kā arī pasūtot, es viņam pasūtīju vēl ekstra gumijas, jo kādreiz vajag kādu gumiju aiziet pa pieskarteni. Ekstra gumijas līdz man ir dziļumi, viņš nepateica cik dziļi, bet šī lampa ir ļoti lieliem dziļumiem domāta. Viņai alumīnija korpus, viņas laikam tagad taisa arī kaut kāds plasmas, bet es gribēju sev alumīniju. Viņai krāsojums ir iededzināts iekšā, laikam viņš teica, ka viņas nevar nokrāsot, tas jau ir gatavs jau tāds. Tā, ekstra gumijas un ekstra kaut kāds tur ir, kaut kas iekšā mazīši, kāds diodiņas. Varbūt, ka tās kaut kad nodeg, tad
aiznest pie mikro meistara, un tas viņu nomaina. Tā, pasūtot šo bateriju uz Dāniju, mēs ar viņu runājot nobijās no to, kad sūtot pašu lampiņu, viņš nesūtīja man baterijas līdzi, jo bail bija, ka neizlaidīs pat caur muitai, jo sūtot ar baterijām, bail, ka baterijas, es nezinu, kā tas pats, es teicu, nesūt manā baterijām, automātiski man bija lētāk. Šīs baterijas es uzsūtīju AliExpress, pievienošu adresīti, un tieši tāds, kāds viņš man rekomendēja, tāds es uzsūtīju. Tā, baterija izņemti viegli ārā, laikam bija šitā. Tā iet, ka pirms filmēšanas apgriež nāks. 4 šitās lielās baterijas lādējamās. Tur tie cipariņi ir. Es jums piemetīšu klāt tur apakšā to aprakstiņā, kur es pirku, tur jūs varēs izlasīt. 4 gabals. Tā, šeit aizmugurē ir lādētājs. Ko vēl nekā nepiemirst. Lādētāji arī es pats uzsūtīju AliExpressā. Bija jāsūt speciāls. Nevis 42 V4A, bet 4,2. Viņš lēnāk lādē, bet ir tieši domāts šīm baterijām. Kā jau teicu, viņš stelē, pēc jūsu izvēles tās baterijas, pats stelē, es izvēlējos, lai man būtu pilnā lēdz ar ļoti spēcīgiem. Ir funkcija, kur man nav iekšā, jo viņi ir 2 gabali tie čalīši, kas taisa tās baterijas, un tas viens, kā jūs saprotu, Ukrainā sakarā kara, viņš ir laikam tas elektricis vai kas, un viņš piedalās tur visās darbībās, te viņam nav kas veido tās schēmas, viņam nav vairāk schēmas. Tāpēc šim ir standarta, man pilnīgi apmierina tās funkcijas, bet standarta funkcijas, par tām es parunās pēc tam. Un jaunām lampām vēl ir tie, kā powerbank viņu var izmantot. Tāpēc jūs redzat, te rakstīts 16,8 vati, bet īstenībā te ir šis neatbilst tam, jo šis ir no citām lampām, viņš veido no visiem kopā. Tā. Uzsūtīja pats būs aprakstīns no AliExpress lādētais, kādu viņš man ieteicis, kā arī lampiņas baterijas būs aprakstā. Tāds tas lukturīts, viss ir sastēlēts, viss ir super, skrūvējam kopā, 2 gumijas ten, pagaidām viņas jau skrūvēt ir sausas, es viņas sasmēru speciāli vazelīnu, tas ir jūs nopērk jebkura auto veikalā bezskāba vazelīnu, smērīt, ko auto mašīnām gumijas smērē, durvīm kaut kāds, viss tāds, ūdens atgrūdošos. Bet, mans ir tik priecīgs. Tagad saskrūvējam apakaļ. Tas video būs garš, varbūt daudz runā, bet gribās visu pastāstīt, lai kaut ko nepalaiž garām. Pastāstīšu par iestatījumiem. Šai lampiņai ir dažādas funkcijas iestatījums, kuras regulē ar lielo ieslēgšanās izslēgšanās podziņu. Kā jau teicu, man ir standarta iestatījumi. Manos standarta iestatījumos darbojas visas lampas, jo tā schēma, ko taisa, tas čomaks, kurš nav uz vietas pagaidām, tanī bija iekšā laikam, kad vidējā lampiņu var regulēt ārējās, tur tās funkcijas vairākas, un tas skaitās it kā tuvie tāliem. Bet man ir standarti, un es domāju, ka man tās standarti pilnīgi apmierinās. Tā, ar lielo pogu mēs ieslēdz lampiņu, mums iedegās lampiņa, tā izslēgs gaisā. Ar lielo pogu mums iedegās lampiņa, šī ir pirmā versija spiltumam. Turot ieslēgšanās pogu, viņam ir 4 versijas. Šī ir pirmā, 2, 3, 4. 4. Nenormāli močnība. Ļoti spēcīgi, draugi. Tie, kas nirst, es nav vēl nirsa viņu, to jūs var apskatīties aprakstiņā, kā tas čomaks Latvijā nirst. Čotka, perfekti. Slēdzam ārā. To mēs var regulēt ar lielo podziņu. Nākošais. Tā, 3 reizes nospiežot šito podziņu, izslēgšanās podziņu, jūs varat dabūt, laikam, sos vai midžinās lampiņu. 1, 2, 3. Jā, te jūs tiek pie disko gaismām, draugi. Redzēju, ko 3 reizes nospiež, izslēdz ārā. 1, 2, 3. Disko gaisam, ja tev ūdenī kaut kas notiek, tad vai iznīrstot virs ūdeni var ieslēgt šitādi, lai tev pamana. Lai tev kāds kuters naktī neuzbēž virsū. Slēdzam ārā. Tā, lampiņa darbojās kā parasti pan uz švakāko bālumu, tad ir iestatījumi 4 reizes nospiežot. Vajadzētu būt tā, 4 reizes nospiežot šo podziņu, darbojās lampiņa tikai ieslēdzot, turot ieslēgšanās pogu. Tagad es viņu ieslēdzu un izslēdzu, bet 4 reizes mēģinās šitā palaist. 1, 2, 3, 4. Nebija, man liekas, izslēdzam. Tā, man liekas, kaut kā bija tas ātrums.
Tas ir 3 reizes. 1, 2, 3, 4. Hejā, mēs ieslēdz. 4 reizes, es nospiežu podziņu, man iedegās. Palaiž vaļā, izdziest. Nospiežu podziņu, iedegās. Tas zagļiem noteikti dara. Tā, un tam mums viņš jāatslēdz ir. 1, 2, 3, 4. Hejā, atslēdzās. Viss, slēdzam akal iekšā, slēdzam ārā. Nu, pagaidām es švakāko spiltumu uzlīdz. Jo uz stiprāko spiltumu, draugi, jūt pilnīgi karstums, ka nāk. Tur, ja jūs paskatīsies viņu YouTube kanāliņā, tas, kas ir lejā aprakstiņā, draugi, tur jūs redzēs, ir visādi modelīši pat ar radiatoriņiem un kas dzēsējās, jo, kā jau teicu, močnī lampiņi. Tā, nākošais. Šito es ritīgi to funkciju nesapratīšu, jo tur jāskait tie midžekļi, un pēc to var pateikt, cik daudz jums ir lampiņā baterijas stiprums palicis. Tā, man tulītās īstenībā kamerai beigsies baterija, bet nu neko nevar darīt, mēģinās tā. Tur ir jānospiež 5 reizes. 1, 2, 3, 4, 5. Tā, jā. Tā nebija, pagaidi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 1. Un tas nozīmē kaut ko. Es zinu, ka viņš teica, ka 1, 2, 3, pauzīt 1, 2, tas jau bija kaut kā 3 šķemtā kaut kā tur volti viņš sauc, un to es nesaprotu, tur spečukam jāzina, bet es zinu to pēc katra nirienu likšu lādēt. Tā, un tagad jāatslēdz laikam 1, 2, 3, 4, 5. Hejā, ieslēdzam lampiņu, izslēdzam, jā. Un pēdējais iestatījums lampiņai, tas ir viens no svarīgākajiem iestatījumiem, transportēšanas iestatījums. Tas ir 10 reizes nospiežot podziņu, jūs atslēdz lampiņas ieslēgšanās un izslēgšanās poga. Nu, es pamēģināšu tūlīt, ka man izdosies tur ātri diezgan jāskaita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hejā. Slēdzam lampu iekšā, viņi iemidžinās, nedarbojās. Un jūs kā pārvadā netīšām viņi nevar nospiest, nekas nenotiek. Kaut ko midžinās, redz viņi tur. Bet jūs viņu nevar izlādēt netīšām somā, jo diezgan liela tā poga ieslēgšanās. Un kā arī ieslēdz, tā arī mēs to funkciju var atslēgt. 10 reizes nospiežot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hejā, pārskaitījās. Vot. Un nu lampiņi mums darbojās. Nu to katrs piešausies. Nu, ko es varu pateikt, draugi rakari? Šis video vairāk ir domāts tiem, kas nirst, kur meklē sev kaut kādu inventāru, sev kaut kāds gadžets. Es vēl nopircis jostiņu uzsūtījis, lai viņi ūdenī karājās, man blakus visu laiku ērti ir un te viņam jūs var redzēt ir caurumiņi. Šitie caurumiņi te jūs var siksniņu pievienot, diezgan biezi maliņi, kā arī 2 caurumi katrā pusē te zem pašu podziņu. Podziņi darbojoties laikam uz magnēta sistēmas tur iekšā. Te ja netīrumi tiek garam, tad tur viņas var viegli izskalot. Nu tā, tāds tas video man sanāca. Liekam īkšķīs uz augšu, piesakojam apakšā kanāliņos, ko es atstāju aprakstiņos. Tur jūs vairāk redzēs pa lampiņu darbībām. No Latvijas nirēja čomak, super, pa pirmo zortu. Kā arī kanāliņi no nosaukuma Partizāns. Jā, lampiņai īsama nosaukums laikam Partizāna. Un tur jūs redzēs visas modelīši, tur arī nirējiem, kas nirst un medībām nodarbojas. Nu vienkārši, vienvārds sakot, mans ir itīgi priecīgs. Gaida to brīdi, ka varēšu ienirt, papeldēt, pameklēt visāds labums. Jo, nu tā. Teikšu, ka vienmēr, draugi rakari, liekam īkšķīšu uz augšu, pievienojamies kanālam, rakstam komentārus, atbildēšu visiem, kā arī padalāmies ar video, varbūt kāds čoms ir, kas nirst un kam noderēs šī informācija zemūdens medībām vai apsekošanai zem ūdeni, lukturīts būs pa pirmā. Ko lai saka, pirkums super, mans ir apmierināts, cepur nost kāju pa virsvečiem, zelta rokas un teikšu, ka vienmēr ejam rokam rādam un satiekamies jau nākošajā video.